Man vienkārši tāds mūžs ir bijis, ka man bijis jāraksta visu mūžu vienam konkrētam cilvēkam, kam patīk akstīties un ālēties un visādi, nu, visādi dažādi tādas jautrības. Skumīgi jau nesanāk. Šis vakars arī nebūs skumš. Ir sevišķi kāzu viesiem. Cienīmie kāzu viesi. Jā, paldies. Vai jūs atceraties, kā tas bija 20 gadus atpakaļ? Jā! Kas tās pa kāzām, ja kāds kaut ko atcerās? Nē, nu, normāli, normāli. Ir jau arī normāli cilvēki, ne tikai... Es visu atceros. Pēc Kaspars pat visu atcerās. Fēni. Es gan tā pašvaki. Nu, man tas mūžs tāds straujāks ir bijis laikam. Labi, bet runājot par kāzām, ziniet, kas tagad kāzās. Ar ko atšķirās, teiksim, 20 gadus atpakaļ kāzes? Un tagad kāzes. Tad sanāk, cilvēki apsēžās pie kāzu galda. Viss, nu, tas aptuveni tas pats. Bet ko viņi dara tālāk? Mūsdienās cilvēks apsēžās pie kāzu galda, izvēl kārā savu planšeti, mobilo telefonu. Viss, kas ir līdz, viss tos pribambās un sāk tad šķirstīties. Facebooki, huibuki un viss viņš ir tie pārā. Nu, es nezinu, kā viņus visu sauc. Bet tā biļe, toču tā notiek, ziniet, ka... Un baigi interesanti, ka līgavaini čato savā starpā. Sēž blakus un čato. Baigi, nedodies internāts pazudīs. Kāzes nav izdevušās. Lūk, tā mēs laiku pa laikam arī Kaspara kāzās uzspēlējam. Un es sev pieķēru pie domas, ka nu pats vienu laikam esmu vainīgs, ka tie cilvēki tā uz to tehniku noslēkušies. Nevajag tik stulbas dziesmas rakstīt, tā kā šitā te. Nākamā. Tā ir vēl reizi tad. Smuki! Laptops, kad līdzi man izskatosies iespaidī, jā, nu gan. Laptops, kad jānes man atbildības tas to liekas smaga gan. Laptops, kas piestāv man, jo apģērbam ar nesamu jāsaskan. Vakars vēls, skana melodija jaugā,
Nejūtos nevienam parādām!